Nu, sveiki, draugi! Īsts ienāciens! Nav make-up video, bet es gribēju parādīt šo brīnišķo vietu dažos kādreiz video, jūs esat redzējuši, un pie viena pateiktā, divas ļoti būtiskas lietas. Tā, dzat, skaistā upīta. Pievedi jūs pavisam tuvu, te ir dažādas interesantas lietas, te ir upes mētras, te pārpretī ir vīgriezes, un tur dzīvo tādi mani interesanti draugi, divi pīļu pāri, un es, kur viņi šobrīd ir. Gribu, lai jūs pievēršat un ņemat savā lietojumā divas svarīgas lietas, viena jau ir jau, un otrai var iebukoties. Es uzrakstīju vakar. Otra diena, viena diena pēc pilnmēnes slavenā, bet tas nebija tikai pilnmēnes. Tur bija daudz dažādas lietas izlasiet, lai jums nāk par labu, lai dziedinoši, lai atbalstoši tas pāris paragrāfi. Bet tur ir milzīgi daudz sazipota informācija, kas ir man sakompresēts darbs gan personīgās alķīmistā, lēnām kāpilējā, gan sekojot dažādiem avotiem, kas ar šīm te lietām nodarbojas pasaules vadošiem, nesaucu visus vārdā to citā vietā. Un vai jūs zināt, ka 11. septembrī būs vāri svētra? Paldies, kas visi jau pieteicāt. Vāri svētra savulaik studijā ir vadījis. Viņš, tā kā es viņu uzrunāju, viņš teica, es taču neesmu nekāds semināru vadītājs. Es teicu, tev nav jāvada semināru, vienkārši šito pastāst. Var cekot ilgi, es viņu vārdoju 11 gadus atpakaļ. Un tad viņš sāka vadīt tādas brīnišķīgas tikšanās, kurām arī bija grūti nodefinēt to formātu, jo varas pats ir cilvēks. Nu kā, mēs šitādi radošie, jā, es arī gadiem cīnos ar to, kā iedot konkrētu apzīmējumu sev, kas ir tas, ko es daru. Un varis arī, bez tā, ka ir aktieris, dziesminieks, dzejnieks, kas vēl režisors, brīnišķīgs cilvēks, šarmants vīrietis, māk draudzēties. Viņš ir arī liels metafiziķis. Ziniet, ka tā metafizika sākās un kā es viņu šito pastūmu? Es viņu pastūmu. Bet nē, nu tas nav, nu kā varis ir varis. Mēs filmēšanās starplaikos runājām, un tas bija kaut kāds 2003. Gads vai kā, viņš visiem aktieriem stāstīja, redz, tev tur šitā, tādas enerģijas, tādas, un tur vēl akvilīna bija arī, kas arī ir labi zināma, ja kā, nu, kas ar arī metafiziskām lietām nodarbojas akvilīnu līmanu. Mēs ar viņu spēlējām, es biju viņas māsīts, un varistanī filmā pie Jāņa Strēķa bija mans trešais vīrs, no kuras aizgāja pie ceturtā. Pēc tā no ceturtā no Girta Krūviņa atveidotā mākslinieka atgriezos atpakaļ pie vāra. Atveidotā Dubžīnska, jeb Dubžika. Nu, lūk, un tad es viņu pēc kaut kādiem vairākiem gadiem satiku netīšām. Man nebija tādī vietā jābūt. Skaju morā, tur vēl toreiz bija pizzerija, un es saku, vari, man ir studija. Es nezinu, kāpēc mēs esam satikušies, bet man liekas, ka mums vajag kaut ko, tev vajadzētu kaut ko darīt manā studijā. Nu, tāds jauks visādas vakariešanas kopā ar viņu un meditācijas un viss, bet kas te būs tenī 11. Tur būs šitā visa esence. Kā jūs zinat, paldies tiem, kas bija. Mums bija tāds 4. aprīlī brīnišķīgs pasākums atslēgas iedvesmai. Un mani draugi teica, Taņa Fomičeva teica, tu zini, tavai studijai ir atvērušās vēl vienas debesis. Skatu, tev vajag rīkot šādas pasākumas. Un es domāju, nu, ko tad aicināt? Kā pirmais viennozīmīgi, man prātā, bija varas vētra. Atslēgas iedvesmai bija tas arī, ko es biju nosaukusi mono izrādes veidā arī laika biedri tikšanās. Tie, kas bija atcerieties, kā mēs pēc tam runājāmies forši un tā. Nu labi, es pēc tam ar draugiem vēl pēc visas runāšanās pasvinēju arī savu dzimšanas dienu. Nāciet, nu, vai man jāstāsta tie iemesli, kāpēc nākt? Nu, tagad ir, kā mēs zinām, jā, visur satiekas cilvēki pa vibrācijām, pa domu biedru kopām un ir ļoti rūpīgi jāizvēlas, kur mēs ejam, lai jo mēs jūtam vibrācijas, nolasam. Es domāju, nu kas te var būt foršāks pa šo mansardu? Es varu intervēšu tur arī
visādas interesantas jautājumas vaicāšu. Un arī jūs varēsiet viņam uzdot jautājumus. Un kā es rakstīju, dzirkstošs pasākums. Kaut kā man rādās, ka tur būs šampanietis, nu, protams, bezalkoholiskais. Kā tā, lai visiem dievišķi, vienkārši, maģiski.